Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 4. Nodaļā. Tad gars aizveda Jēzu tuksnesī, ka viņš tiktu vēlna kārdināts. Kad viņš bija gavējis 40 dienas un 40 naktis, viņš izsalka. Kārdinātājs piestājies viņam sacīja: ja tu esi Dieva dēls, saki, lai šie akmeņi top par maizi. Bet Jēzus atbildēja: ir rakstīts, cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no ikviena vārda, kas nāk no Dieva mutes. Tad velns viņu aizveda uz svēto pilsētu, pacēla viņu uz tempļa jumta malas un sacīja: ja tu esi Dieva dēls, meties lejā, jo ir rakstīts, viņš saviem eņģeļiem dos pavēli tevis dēļ, un tie tevi uz rokām nesīs, lai tu savu kāju pie akmens nepiedauzītu. Jēzus viņam sacīja: bet ir arī rakstīts, nekārdini kungu savu dievu. Atkal velns viņu aizved uz ļoti augstu kalnu un rādīja viņam visas pasaules valstis un to godību un sacīja: to visu es tev došu, ja tu nolieksies manā priekšā un mani pielūksi. Tad Jēzus viņam sacīja: atkāpies, Sātan, jo ir rakstīts, pielūdz kungu savu dievu un viņam vien kalpo. Tad velns viņu atstāja, un redz, eņģeļi nāca un viņam kalpoja. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šķiet, teju katra cilvēka dzīvē pienāk laiks doties tuksnesī. Un neba jau labprātīgi. Labprātīgi turp nedodas neviens. Vismaz ne pirmajā reizē. Pēc tam vēlāk var būt. Pie nosacījuma, ka pirmajā reizē cilvēks ir izgājis tuksneša otrā pusē un ir palicis dzīvs. Tad viņš iespējams būs spējīgs novērtēt šo pieredzi pietiekam pozitīvi un varbūt uzdrošināsies tajā vēlreiz atgriezties. Šoreiz jau labprātīgi, vingrināšanās un tālākas izaugsmes nolūkos. Bet pirmajā reizē tas notiek nu it kā neviļus, it kā pats no sevis, gandrīz vai piespiedu kārtā. Gluži kā ar Jēzu. Jo, redziet, burtiski tulkojot, Jēzus tiek gara aizvests uz tuksnesi, lai tiktu velna kārdināts. Citiem vārdiem, tas ir kaut kas, kas ar viņu notiek. Kā nenovēršamība, kā piedzimšana, kā nāve. Tu nevari to atcelt. Būdams iesaistīts, tu vari tikai vērot notiekošo un situācijas ietvaros mēģināt rīkoties labākajā iespējamā veidā. Bet nu ej, nu vienmēr zini, kas kurā situācijā ir labākais iespējamais veids. Un tādēļ arī šis stāsts, kā tāda matrica, kā rokas grāmata, vismaz tādā konceptuālā ziņā noteikti. Un varbūt tieši tādēļ ar visnotaļ universālu pielietojumu jebkurai tuksneša pieredzei. Jo arī šajā stāstā kopā savijušies dažādi izredzētās tautas un arī paša Jēzus dzīves motīvi. Un tur noteikti ir arī mūsējie. Jo tuksnesis, pat ja nekad neesam tajā bijuši fiziski,
vienmēr ir daļa no mūsu garīgās dzīves pieredzes. Neatkarīgi no laikmeta, geogrāfijas, tautības, pat neatkarīgi no reliģijas. Arī eskimosam aiz polārā loka, arī pigmējam tropu mežos, arī amerikānim Ņujorkā, arī latviešu zemniekam Latgalē, tuksnesis, šī vārda garīgā nozīmē, ir pazīstams. Jēzus kārdināšanas stāsts ir balstīts izredzētās tautas pieredzē. 40 gadu ilgajā klejojuma laikā starp iziešanu no Ēģiptes verdzības un ieiešanu apsolītajā zemē. Nonākšanu tuksnesī var pavadīt divējādi izjūta. No vienas puses šķiet ir zaudēts viss, kas līdz šim ir licies svarīgs. Viss, kas līdz šim ir veidojis dzīves normalitāti, ierastā vide, apstākļi, darbs, ikdienas rutīna, zināmie uzdevumi, mazie prieciņi, paredzamie kreņķi, tas viss vienā brīdī tiek atņemts. No otras puses, to visu zaudējot, tiek iegūta milza brīvība. Tu piepeši saproti, ka tev vairs nav jādara tas vai šis, tev vairs nav jāatskaitās par to vai šo, tevi vairs neviens nekontrolē, tu vari darīt, ko vien vēlies, jo tu esi tuksnesī. Lai gan tu nemaz to negribēji, neviens tev pat lāgā nevaicāja. Un ja vaicātu, tu visticamāk nepiekristu. Jo nonākt dzīves tuksnesī nozīmē gluži vai iet cauri miršanas stadijām, noliegumam, dusmām, vēlmei kaut kā atpirkties, depresijai, un, ja paveicis, arī izlīgumam. Bet tuksnesis neizbēgami ir daļa no dzīves. Turklāt tik pa laikam, turklāt dažādās jomās un dažādos apmēros. Interesanti, ka ebreji ieiet tuksnesī kā Dieva izredzētā tauta. Viņi to apzinās. Zīmīgi, ka arī velns vēršas pie Jēzus ar vārdiem, ja tu esi Dieva dēls, tad, respektīvi, mēs ik viens ieejam savas dzīves tuksnesī, būdami pārliecināti, ka kaut kādā ziņā esam īpaši, izredzēti, ka Dievs ir kopā ar mani. Un tieši tādēļ ar mani jau pēc būtības nekas slikts nevar notikt. Un tomēr tuksnesī arī ar izredzētajiem, arī ar Dieva dēliem un meitām kaut kas notiek. Kaut kas, ko mēs nemaz negribētu. Kas tas ir? Kā to saprast? Kā uz to reaģēt? Kā ar to visu tik galā? To tad, manuprāt, arī atklāja Jēzus kārdināšanas notikums. Pirmkārt, vārds tuksnesis. Šī vārda izcelsme varētu būt saistīta ar vārdu tukšs. Tajā vairs nav pieejami citkārt tik ierastie resursi un nodrošinājums. Ierastā dzīve var turpināties tikai tik ilgi, kamēr beidzas uzkrājumi. Protams, ja tādi vispār ir bijuši. Un tad sākas gavēnis. Tad sākas gavēnis šī vārda visīstākajā nozīmē. Laiks, kad cilvēks mācās izdzīvot ar mazumiņu, kas patiesībā jau ir zem izdzīvošanas robežas. Un vienalga, vai runa būtu par pārtiku, pajumti, veselību, attiecībām, labo slavu un tam līdzīgām lietām, kas parasti palīdz mums puslīdz jēgpilnu un ar gandarījumu nodzīvot savas dzīves dienu. Tuksnesis ir tad, kad tu vairs nezini, kā, no kurienes tu dabūsi dzīvošanai, izdzīvošanai nepieciešamo. Izredzētajai tautai bija jāmācās sadzīvot ar savu izsalkumu, tāpat kā tas bija jādara Jēzum, tāpat kā tas bieži vien ir jādara mums.
Jāmācās pieņemt, ka dažkārt nevar dabūt ne tikai to, ko gribas, bet arī to, kas objektīvi būtu vajadzīgs. Jāmācās dzīvot no mannas pēdiņās, lai kas tā būtu, lai kādā neparastā un negaidītā veidā Dieva žēlastība parādītos. Jāmācās apzināties, ka tā tiešām ir Dieva žēlastība. Tā vietā, lai ar mums būtu cauri un pa galam, mēs kaut kā tomēr vēl turamies, elpojam, kustamies, esam. Jēzus atgādināja sev to, ko Mozus savulaik mācīja savai tautai. Cilvēks nedzīvo no maizes vien. Cilvēks dzīvo no visa tā, ko saka kungs. Taču to ieraudzīt, to pieņemt un būt par to pateicīgam nebūt nav viegli un pašsaprotami. Īpaši, ja tas neatbilst kādai iepriekšējai pieredzei, ja tas neatbilst kādiem nākotnes sapņiem. Tas nebija viegli arī izredzētai tautai. Tauta runāja pret Mozu un Dievu. Kāpēc tu mūs izvedi no Ēģiptes, lai mēs mirstam tuksnesī, jo šeit nav maizes un ūdens un mums riebi šis sliktais ēdiens? Jā, vai tā ir cilvēka cienīga dzīve? Vai tā ir cilvēka cienīga pārtika? Vai tie ir cilvēka cienīga dzīves apstākļi? Pretenziju saraksts, ko varētu piestādīt Dievam un valsts vadītājiem, varētu būt garš. Latvija laimes indeksa ziņā nebūtu nav pirmajā trīniekā. Vērtējot tādus kritērijus kā aprūpe, brīvība, dāsnums, godīgums, veselība, ienākumi, laba pārvalde, starp 155 pasaules valstīm mēs esam 54. Vietā, starp Alžīriju un Moldovu. Taču, lai kas bija izredzētās tautas kritērija, lai kādi būtu mūsu formulētie labas dzīves rādītāji, šeit skaidrs ir viens, mums riebi tas, kā mēs dzīvojam, un vainīgs beigās ir Dievs. Jo kuram gan citam mūs ir jāsargā un jāprūpē? Vai tad mēs neesam viņa izredzētā tauta? Vai tad mēs neesam viņa dēli un meitas? Kam tad tie mūsu himnas vārdi domāti? Kam tad tās lūkšanas tiek sacītas? Ko tad galu galā nozīmē, ka viņš ir visu valdītājs, debesis un zemes radītājs? Jā, tā ir tā dažkārt tik nepārprotamā izjūta, ka mums taču pienākas. Mums taču pienākas. Galu galā, vai tad Bībelē nav pietiekami daudz paša Dieva apsolījumu par visu to? Nu, vēlnam kā reizi viens tāds skaists vārds bija aizķēries. Viņš pacēla Jēzus tempļa jumta malas un sacīja, ja tu esi Dieva dēls, meties lejā, jo ir rakstīts, viņš saviem eņģeļiem dos pavēli tevis dēļ, un tie tevi uz rokām nesīs, lai tu savu kāju pie akmens nepiedauzi. Nu, vai tad nav? Vai tad Dievs nav šos vārdus teicis? Tā taču ir rakstīts 91. Psalmā. Uz ko gan Jēzus atbildēja, bet ir arī rakstīts, nekārdini kungu savu Dievu. Tādējādi atgādinādams kādus citus svēto rakstu vārdus, tos, kurus Mozus savulaik sacīja savai tautai. Nepārbaudiet kungu savu Dievu, kā jūs viņu pārbaudījāt vietā, kas saukta Masa. Tur toreiz tuksnesī tauta kurnēja kārtējo reizi uz Dievu un Mozu, izrādīja savu neapmierinātību ar apstākļiem, kuros bija nonākuši, jo tas nekād negāja kopā ar viņu pārliecību, ka viņi ir Dieva izredzētie. Esošais stāvoklis nekāda neatbilda viņu iekšējai izjūtai un Dieva apsolījumam par labāku citādāku dzīvi. Ko darīt ar to izjūtu? Mums taču pienākas.
Un tāda mums ir bieži vien dažādās dzīves jomās. No vienas puses tā nav gluži nepareiza. Šī izjūta ir pareiza tik tālu, cik tā apliecina cilvēka dziļāko vērtību, cik tā ceļ cilvēka pašapziņu, veicina savstarpēju cieņu. Nu, piemēram, minētā laimes indeksa kontekstā. Jā, mēs esam cilvēki, un cilvēkam pienākas aprūpe, brīvība, dāsnums, godīgums, veselība, ienākumi, laba pārvalde. Mēs esam tā vērti, lai tas mums viss būtu un pēc iespējas labākā līmenī. Mums pienākas. Taču tajā pašā laikā šī izjūta mums taču pienākas, kļūst aplama un nelietojama, ja tā liek mums iedomāties, ka tas viss mums pienākas automātiski. Ka tas ir visu citu pienākums mums to nodrošināt. Vai arī, ka tas ir jāīsteno uz citu cilvēku rēķinu. Tādā gadījumā šī izjūta ir cilvēka dzīvi, vērtību, cieņu, graujoša izjūta. Ja mums kaut kas arī pienākas, tad tā ir mūsu paša atbildība par to domāt, to īstenot, to nosargāt. Un turklāt visiem kopā, nevis uz līdz cilvēku rēķinu. Un tā ir trešā lieta, kas atklājas Jēzus kārdināšanas notikumā. Jā, mums ir visas tiesības raudzīties nākotnē un gribēt dzīvot citādāk, nekā varbūt šobrīd to spējam. Taču būtiskais jautājums ir par metodēm un veidu, kā mēs to grasāmies īstenot. Vēlns Jēzum sacīja, to visu es tev došu, ja tu nolieksies manā priekšā un mani pielūksi. Uz ko Jēzus atbildēja, atkāpies Sātan, jo ir rakstīts, pielūdz kungu savu dievu un viņam vien kalpo. Un šajā gadījumā Jēzus atbilde paskaidro, ko tieši vēlns domāja ar noliekšanos viņa priekšā un viņa pielūkšanu. Jo Jēzus te atsaucās uz Mozus sacīto savai tautai pirms pašas ieiešanas apsolītajā zemē. Mozus toreiz teica, kad kungs tavs dievs tevi ievedīs tajā zemē, ko viņš apzvērēja taviem tēviem Abrahamam, Īzakam un Jēkabam, lai dotu tev lielas un labas pilsētas, ko tu neesi cēlis, un mājas pilnas ar visādiem labumiem, kuras tu neesi piepildījis, un izcirstas akas, ko tu neesi cirtis, un vīna dārzus un olīvu kokus, ko tu neesi stādījis, un kad tu ēdīsi līdz sātam, tad sargies, ka neaizmirsti kungu, kurš tevi izveda no Ēģiptes zemes, no vergu nama. Bīsties kunga sava dieva, kalpo viņam. Vēstījums ir skaidrs. Dievs atbrīvo, Dievs apžēlo. Tikai no tā mēs arī dzīvojam. No viņa dāvātās pestīšanas un žēlastības. Šo principu nedrīkst aizmirst. Vēl vairāk šādi esam aicināti dzīvot arī mēs paši. To nozīmē Dievu pielūgt un viņam kalpot, sniedzot pestīšanu, atbrīvošanu, žēlastību viens otram. Jēzus kārdināšanas notikums mums atgādina, ka nav nepareizi dzīvot ar izjūtu, ka esam Dievu izredzēti. Jo būt cilvēkam jau nozīmē būt Dievu izredzētam, viņa radītam un mīlētam. Nav arī nekā nepareizi izjūtā, ka mēs patiešām esam tā vērti, lai mums būtu labas, laimīgas un jēgpilnas dzīves. Taču vienīgais veids, kā to īstenot, un cits starpā vienīgais veids, kā pēc iespējas saudzīgāk tikt pāri, savas dzīves krīzēm un tuksnešiem,
ir vienmēr atgādināt sev un atcerēties, kas ir mūsu Dievs un kādam garam mēs piederam. Kungs ir mans gans. Man netrūks nekā. Zaļās ganībās viņš mani gulda, pie rāmiem ūdeņiem viņš mani ved. Manu dvēseli atveldzē, vada mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Pat, ja iešu caur nāves ielēju, ļauna nebīšos, jo tu esi ar mani. Āmen.